kaut es būtu bez stūra. Tev ir iespēja to izmēģināt. Lec iekšā, aizvedīšu. Tu mani atvedi uz Rīgas tehnisko universitāti, bet te taču nav lidmašīnas. Jā, bet 15. februārī te notiks drona skola, kur būs ne tikai iespēja paldot ar droniem, bet arī ar lidmašīnu simulātoru. Bet tas taču ir pēc 5 dienām. Jā, bet pasteidzies, tev vēl jāizpild pieteikuma anketa, vietu skaits ir ierobežots.